Nu, vispirms sekmīgi norit Valsts Ventspils mūzikas vidusskolas ar koncertzāles funkciju būvniecības process. Jau ir ievilkti pēc vakardienas 39 pāļi. Pāļu ievilkšanas dziļums ir liels, gandrīz 40 metri. Tie pēc tam tiek slogoti. Divi no pāļiem nācās viņiem papildus darbus veikt, jo nebija saskaris ar cieto segumu ar dolomītu slāni. Bet tā, divi urbēji strādā, tātad un līdz ar to tie termiņi jau šobrīd visi norit darbs ieplānotos termiņos. Bija informācija par to, ka valsts kontrole esot pārbaudījis klimata naudas izlietojumu un esot kā konstatējis, kad tie 15 miljoni, kas ir piešķirti Valsts Ventspils mūzikas skolas projekta realizācija, ka tie neietekmē CO2 izmešus un nesamazina, nu, un ka tas nav liederīgi. Es neesmu lasījis to viņu to oficiālo ziņojumu, līdz ar to iespējams, ka tur ir kādas kļūdas interpretācijās, bet ja tas tik tiešām tāds apgalvojums ir, tad, diemžēl, viņš neatbilst patiesībai, jo šo līdzekļu izlietojums bija paredzēts diviem mērķiem. Es jau šo ēku siltumu zudumu samazināšanai, tad tas nozīmē, ka renovācija, rekonstrukcija, un otrs ir jauna ēku būvniecība, tā saucamās pasīvās ēkas, jeb ēku būvniecība, kurām ir ļoti nelieli CO2 izmeši vai siltuma zūdumi uz kvadrātmetru gadā. Nu, ja mēs tad, ja runājam skaitļos, tad šai ēkai, Valsts Ventspils mūzikas skolas ēkai, CO2 izmeši gadā ir paredzēti, es apaļošu, 10,8 kilogrami uz kvadrātmetru pie normatīva, Latvijas būvnormatīva, 4,2. Nu, apaļojot, tad 11 un 42 kilogrami CO2 uz kvadrātmetru. Tātad šai ēkai ir gandrīz 4 reizes mazāki CO2 izmeši uz kvadrātmetru ēkas, nekā to prasa būvnormatīvas. Citiem vārdiem, šī ēka ir pēc tās klasifikācijas gandrīz ar nulles izmešiem. Tādēļ viņai tā klasifikācija ir. Lūk. Un šādu veidu īpaši ar maziem CO2 izmešiem ēku būvniecībai šie līdzekļi ir paredzēti, un tas atbilst arī tai Eiropas Savienības politikai un normatīviem aktiem. Līdz ar to, nu, tāda nepamatota, nepareizas informācijas izplatība pirmsvēlēšanu periodā rada aizdomas par dalību priekšvēlēšanu politiskā aģitācijā, kas nebūtu labi. Nebūtu labi. Otrkārt, šajā konkursa, tas bija, lai saņemtu šos līdzekļus, tas bija konkurss, tajā piedalījās 12 pašvaldības viena valsts institūcija, un atbalstu saņēma 7 projekti pašvaldību. Cēsu, Ogres, Balvu, Siguldas, Talsu, Daugavpils un Ventspils. Atcerieties, bija liela ņigu ņagu, tur Sorosa tā politiskā organizācija Delna izplatīja paziņojumu, ka tas ir priekš Jelgavas, ja? Nu, Jelgava vispār nestartēja un naudu nesaņēma, tā kā, nu, tā teik, melos pieķerti pie rokas. Tie pārējo pašvaldību projekti, tie bija renovācijas projekti. Tad viņi esošu ēku siltumu zumbudumu samazināšanas virzienā. Bet tie rādītāji, ko viņi sasniedz, tie nav tādi kā šai jaunai ēkai. Tāpēc man būtu aicinājums valsts struktūras varbūt būt ļoti uzmanīgiem ar kaut kādiem tagad priekšvēlēšanu laikā nepamatotiem paziņojumiem. Nu, šodien ir svinīgs pasākums pilī, tiek parakstīts līgums par Eiropas līdzfinansētā projekta kanalizācijas tīklu
attīstību Ventspilī. Tā ir sestā kārta. Sestā kārta. Šī sestā kārta, jeb šajā jaunajā plānošanas periodā, tā atšķirība ir tāda, ka Eiropas Savienības naudu drīkst tērēt tikai kanalizācijas tīkla attīstībai, nevar tērēt ūdens saimniecības tīkla attīstībai. Līdz ar to mēs realizējam 5 projektus, kuros Eiropas Savienības līdzfinansējums ir kanalizācijas tīkliem, bet ūdens tīkla attīstība tas pilnā mērā, kad ir vietējā nauda. Tad projekts tiek realizēts daļā no ielas robežu, mazā priežu, zaķu, tērvetes un uzvaras. Kad mēs šo projektu beidzam, tad mums 99% ir aptvērums ar centralizēto ūdens un kanalizāciju. Pie tam nevis kaut kādā lokālā rajonā pilsētas, kā tas ir citur saplānots, bet mums ir visa pilsētas teritorija, ieskaitot arī Stalceni un arī citas lauku teritorijas. Tā, būdarbi paredzēti sākt aprīļa vidū jau. Ja? Projekts nosacīti nav liels. Nav liels, tur nepilns 1 900 000. Beidzās konkurs, ideju konkurs uz Ventmalas mājas projekta realizāciju. Tad divu ēku būvniecību, jeb ēku kompleksa būvniecību ūdens ielā un Ostas ielas stūris. Uzvarēja tur, varbūt nav zināms, ir tikai zināma devīze, kas uzvarēja. Ar to var iepazīties. Gribu pateikt, protams, ka tas ir vecpilsēta, līdz ar to bija ļoti svarīgs žūrijas komisijai ekspertu vērtējums. Starp komisijas locekļiem bija arī Juris Dambis, tātad Valsts piemnekļu aizsardzības inspekcijas vadītājs, Jānis Krastiņš, Artuvas un pilsētbūvniecības fakultātes profesors un eksperti. Žurnāla Latvijas arhitekta galvenais redaktors Jānis Lēnieks, arhitekts Ingurds Lazdiņš un mūsu vietējais arhitekts Alvis Didriksons. Šī izvēle šīm projektu uzvarai bija gandrīz vienbalsīga. Īsti vienbalsīga nebija, bet gandrīz vienbalsīga. Droši vien, ka tur būs vēl kaut kādi precizējumi, bet tas idejas kā pieeja šobrīd ir akceptēta. Administratīvā inspekcija virza uz Ventspils pilsētas domes sēdi priekšlikumu noteikt 4 ēkām vidi degradējušu ēku statusu un līdz ar to palielināt nekustamā īpaša nodokļa līdz 3%. Tās ir ēkas Augustielā 30, Brīvības 49, Kārļa 4 un Augļa 12. Vēl var paspēt tie saimnieki sakārtot, ja, vai vismaz parādīt projektu un darbību, ka viņi tur sakārtos, tad, protams, mūsu mērķis nav viņus sodīt, bet gan mērķis ir, lai nebūtu ēkas, kas degradē vidi. Sekmīgi noris Pārventas trenažieru kompleksa būvniecība, kas būs savienots ar Pārventas sporta zāli, to lielo halli. Plānošanas termiņš, kad nodot, ir 1. Septembris. Tur liels darba apjoms, jo vienlaicīgi tiek 6 kvadrātmetrā liela platība un vienlaicīgi trešā vidusskola iegūst jaunu bibliotekas telpas un aktu zāli. Ja, tā kā tāds komplekss projekts, bet to biblioteku un aktu zāli, tas ir tīra pašvaldības nauda. Ir uzsākta iepirkuma procedūra, iegādāt tos 3 jaunus futbola laukuma tablo. It kā nav nekāds vēsturisks notikums. Bet futbola miļotājiem, protams, ir svarīgi, lai labi un kvalitīvi redzēt gan rezultātu, gan arī kādu bildu parādīt. Šie jaunie tablo būs tātad Katoļu ielas laukumam, Pārventas un rezerves futbola laukumam. Lielajam ne. Bija izskanēja kritiskas piezīmes par piedzīvojumu parka atlētikas zāli, kad tur trenažieri vienam ir kāds sevišķi, kas nestrādā, un bija daži, kas bija, tā teikt, tur koridors. Es biju aizbraucis apskatīties, tik tiešām tas tā ir. Šobrīd ir pieņemts lēmums veikt pārbūves, 2 kabinetus likvidēt, kas bija kabineti, un to vietu, to teritoriju pielikt klāt pie atlētikas zāles,
līdz ar to, to situāciju tur būtiski uzlabot un nopirkt arī 5 jaunus trenažierus. Nu, šis darbs šobrīd notiek. Tad šobrīd turpinās izgaismošanas infrastruktūras būvniecība gāja pārējām Sarkanmuižas dambī, par ko bija arī Ventspilniekiem bija priekšlikumi un aizrādījumi. Nu, jādomā, ka tos darbus pabeigs aprīļa sākums uzreiz. Tad šogad mēs turpinām Šausliežu dzelzceļa, sliežu ceļa renovācijas darbus. Nu, tā izmantošanas intensitāte ir liela, sliedes ir vecas, un arī pārmijas viss, līdz ar to tur ir piešķirti budžeta līdzekļi, šobrīd ir iepirkums notiek. Nu, mēs turpinām strādāt pie Gāliņciena jaunās bibliotekas projekta. Attīstības komisijā mēs noklausījāmies un iepazināmies ar projektētāju, to projektētāju priekšlikumu, kuri uzvarēja konkursā. Nu, tas ēks apjoms ir pieaudzis, līdz ar to tas vizuālais veidos ir mainījies salīdzinot ar konkursu. Un tas bija attīstības komisijas tāds iebildumi, kad iznāk, ka tas nav īsti tas projekts, kas ir uzvarējis. Nu, un tika lūgts viņam piestrādāt uzvarētājiem, piestrādāt pie tā ārējā veidola. Vienlaicīgi šobrīd norit vietas atbrīvošana, krūmu izciršana. Tā. Nu, turpinās darbi pie ietvju apmaļu samazināšanas. 90. Gadu standarts paredzēja 4%, ka varbūt starpības starp ietvi un braucamo daļu. Nu, šobrīd mēs ejam uz to, ka nulle šī atzīme, līdz ar to vēl jāpārbūvē kaut kur 50 šādas vietas. Mēs pagājuši vairāk kā 60 esam izdarījuši, šogad šis darbs turpinās. Runājot par Mazulim draudzīgu pilsētu, tikko 15. Noslēdzās priekšlikumu, jauno priekšlikumu saņemšana, šobrīd tie tiek apkopoti, tā kā nākošā preses konferencē es jau varēšu pateikt, kādi ir šie priekšlikumi. Man liekas, ka būs tā, ka cilvēki tic, ka viņu priekšlikumi tiek sadzirdēti, un tad viņi būs vairāk nekā pagājušajā gadā. Kaut ko it kā likās, ka nu, liels darbs ir izdarīts. Bet tas ir tikai mans pieņēmums, iespējams, ka man ir taisnība. Nu, tad arī bija piezīmes par to, ka dzīvojamos rajonos basketbola grozi nav pienācīgā un laukuma pienācīgā kārtībā. Tur ir sastādīts darba grafiks un tur notiks remontdarbi. Remontdarbi, tā kā ja ir kaut kādas piezīmes kaut kur Ventspilniekiem, tad to vajag teikt. Nu, pēc ziemas ir sākta maģistrālo grāvi tīrīšana. Vienlaicīgi uz domi tiek virzīts lēmums par plūdu novēršanas pasākumu realizāciju Ventspilī, kas paredz esošo slapjo vietu nosušināšanu ar izvedot ūdeņus uz Ventu. Nu, ūdeņus, kas ir veidojies pie lidostas, novadīt pa taisno, nevis caur pilsētu, kā viņi tagad iet, ja līdz ar to samazināt šo caurplūdi. Un arī te tas cilpojums, kas ir pie sestās skolas, tur tas cilpojums ir izbūvēts padomju laikā Brīvības iela, Lielais prospekts un Lāčplēša iela, tāds uz riņķi. Viņi uzbūvēs patiešo uz Ventu. Līdz ar to, ja būs liels lietus, kā tas bija pirms cik 4 vai 5 gadiem, atceraties, ja? Kad mēneši norma nolija. Jā, tad tā situācija būs labāka. Bet, protams, ja būs lietas intensitāte tāda, kāda ir tur reiz 100 gados, tad neviena sistēma neko neizdarīs. Jā. Nu, un, protams, tagad ir skaidrs iestājies pavasaris, lai arī Ventspilī nav, tur daudz tādu vietu, kur kādas bedres ir, bet katrā gadījumā šobrīd tiek veikta revīzija un šo iespējamo bedru, kur ir nevis iespējami, bet tur, kur veidojas bedri. Tad šī vietu lāpīšana negaidot, protams, kad, kamēr būs bedres. Nu, pa Gīnas rekordu. Šodien ir ģenerāla mēģinājums, tad piedalīsies visu komandu kapteiņu un pārstāvi. Kopumā ir pieteikušies, es apaļošu mazliet, 1300 dalībnieku, tas ir vairāk nekā mēs plānojām, bet visi tika pieņemti. Ja, tad, līdz ar to tika palielināta tā Latvijas siluets, kurā jāiestāda tas visbulītas. Nu, un 52 komandas. Tad būtība ir tāda, ka ne ilgākā 15 minūtēs ir
ir jāizstrāda vairāk kā 1000 šīs te puķes. Mēs plānojam izstrādāt ap 5000 puķes. Ja cīpulu puķes iet runa. Ja? Nu tā. Tā kā laikmi lūdzu, ja žurnalistiem interesē, varat piedalīties. Ģenāli mēģinājuma būtība ir iziet laika grafiku, jo tur ļoti šaurā vietā jānostājas ir 1300 cilvēkiem. Un vēl jāizdara darbs, jānoziņo, ka darbs izdarīts. Un viss tā. Nu, dalībniekiem būs arī cepurītes, būs cimdi, būs mūzika koncerts tur, būs kāda virtuve. Nu, cerēsim, ka laiks būs daudz maz žēlīgs. Nu, nebūs tāds kā šobrīd, ka lietas tāds. Kāds? Kaplītes galvenā. Jā, un kaplītes, ar kuru stādīs, tad katram tas paliks kā suvenīrs. Un vēl būs arī tāda apliecība, ka piedalījies Guinness rekordu uzstādīšanā par godu Latvijas simtgadē. Ja? Tas tāds masveida pasākums, brīvprātīgs. Tad man ir lūgums Ventspilniekiem pieteikt savas idejas. Šogad 17. Starptautiskais ziedu festivāls. Pagājušajā gadā piedalījās 37 komandas no 5 valstīm. Nu, varbūt kāds idejas par devīzēm, tad laipni lūdzam. Un tur būs vairākas kārtas. Nu, sekmīgi noritēja Ventspils biznesa dienas. Tas bija domāts jaunajiem biznesmeņiem. 70 cilvēki piedalījās. Nu, tie, kas piedalījās, tad vērtējums ir pozitīvs. Nu, Ventspils skolās strauji attīstās mācību uzņēmumi. Ja pagājušajā gadā tie bija tur daži desmiti, tagad tie bija 42. 14 skolēni piedalījās Latvijā, tikko bija konkurss, un tātad piešķīra balvu žūrija, sociāli atbildīgs uzņēmums tāda balvu. Jāsaka, mēs šim jautājumu par mācību uzņēmumiem, mēs no šī mācību gada pievēršam pastiprināt uzmanību, jo tad, kad bija tikšanās jauniešu mājā ar skolu pašpārvaldes vadītājiem un aktīvistiem, tad no viņu puses bija tāda kritika skolu administrācijām, ka skolu administrācija šim jautājumam nepievērš pienācīgu uzmanību. Mēs arī saprotam, ka, protams, skolu vadībai tāda pieredze nav, tas nekādās augstskolās nav mācīts, un tāpēc mēs palūdzām biznesa inkubatoru, ideja inkubatoru un augsto tehnoloģiju parku skolām palīdzēt, un tad tas jautājums ir šobrīd labi sakustējies, bet tas nenozīmē, ka tas vēl ir tā, kā mēs gribētu. Tad pārventā tiek atvērti divi digitāli jauni pulciņi, digitālā mākslas pulciņi, lai nebūtu jābraukā uz kreiso krastu. Nu, un ir saformētas divas grupas, kuras mācīs tad bērniem apieties ar droniem, divās vecuma grupās, 4. 7. klase un 8. 12. klase, un plus no tuvākā laikā arī tiks piedāvāts interesantiem pieaugušajiem iziet šāda veida apmācību, kam tā lieta interesē. Nu, mūsu augstskolas rektors Kārlis Krēsliņš ir tad darba vizītē Baltkrievijā, tas mūs priecē, jo augstskola ir mūsu sadarbības partners, un mēs ap 500 000 eiro šogad dodam tādu pabalstu vai finansējumu augstskolai, jauno doktorantu sagatavošanai, labā, spēcīgāku mācību pasniedzēju doktora grādu piesaistēji, Eiropas fondu apguvēji, un citiem mērķiem. Nu, un ar augstskolas rektors parakstīs sadarbības līgumu ar Vitebskas valsts tehnisko universitāti. Nu, tās ir specialitātes, kas mūs interesē. Un, protams, Baltkrievijas jaunieši potenciāli studenti. Sekmīgi augstskolā norisinājās Latvijas Zinātņu akadēmijas izbraukuma sēde, tulkojuma zinātnē un valodniecībā. Nu, Ventspils ir vadošā augstākās izglītības iestāde tulku sagatavošanā un arī sagatavo ļoti kvalitīvi. Tā kā ļoti labi, ka tāda konference notiek.
Nu, mēs esam uzsākuši izmaksāt lieldienu pabalstus, plānojam šiem mērķiem rezervēt naudu 230 tūkstoši. Tā mūsu prognoze, ka tie saņēmēji varētu būt no 7,5 līdz 8 tūkstoši. Šobrīd ir pieteikušies 4 tūkstoši pensionāru un invalīdi. Tikko svinīgi noritēja pasākums, Ventspils reisam 20 gadi, kā ātri pagājis laiks, vesela paaudze. Līdz pirms 20 gadiem valstī piederošais uzņēmums, pasažieru pārvadājumu uzņēmums Ventspils Auto bankrotēja. Valsts tik sekmīgi rūpējās par savu īpašumu. Un mēs, kā pašvaldība, par 50 tūkstošiem latu nopirkām visas tās asaras, kas bija palikušas pāri no kādreiz nopietna valsts uzņēmuma. Un faktiski no nulles veidojām Ventspils reisu. Šobrīd šis uzņēmums 4 reizi pēc kārtas izcīnījis Latvijā drošākā uzņēmuma titulu. Ģimenei draudzīgais uzņēmums. Ja. Pēc ilgspējīgas indeksa viņiem ir sudraba un zelta nominācijas. Tā kā, mēs, un, protams, tas transports, ar kuru tiek pārvadāti pasažieri, to vidējais vecums ir nepilni 5 gadi, 4,9 gadi. Tātad ļoti jauns transports. Ja. Praktiski visi autobusi, izņemot rezerves autobusi, ir zemās grīdas ar ļoti labiem vides rādītājiem. Nu, šobrīd Ventspils reisi ir sagatavojis jaunu projektu, saņēmis 5 miljoni eiro Eiropas Savienības līdzfinansējumu, lai izveidotu Ventspilī nopirktu elektriskos autobusus 15, elektriskos, tad bez izmešiem, un ar uzlādes iekārtām bāzē un galapunktos. Bāzē un galapunktos. Šī projekta atmaksāšanās laiks pēc aprēķiniem nu tā, optimistiski 5 gadi, pesimistiski 7,2 gadi, kas ir nu, ļoti no ekonomiskā viedokļa ļoti, ļoti labi, ļoti labi rādītā, jo mēs negājām uz tādu projektu, kamēr tam nav ekonomiski efektīvi, lai neiznāk tā, ka Ventspilniekiem jāmaksā dārgāka biļete. Tāpēc, kad nevis dedzina dīzeli, bet brauc ar elektrību. Nu, mums tas piesārņēmis nav tāds, lai tas būtu tik izšķiroši. Nu, mums bija pārmetumi, ka no 12 miljoniem Eiropas naudas 5 ir Ventspilī, bet nu, bija projektu atlasē, konkursa kārtībā. Nu, mūsu pēc tiem rādītājiem mēs bijām visvairāk atbildām, jo tur galvenais rādītājs bija CO2 izmeši. Un elektriski autobusiem ir vismazākie, saprotams, ja? Un, protams, tur vajadzīgs līdzfinansējums, jābūt projekta gatavībai, nu, viss tas mums bija, jo vispār Eiropā tāda liela pieredze elektroautomobīļa izmantošana nemaz nav. Ja? Jo mēs pie šī projekta strādājām kādus 2,5 gadus, jo Eiropas līgumā starp Latviju un Eiropas Savienību tur bija paredzēts finansējums pilsētas sabiedriskam transportam, vidēji draudzīgs transports. Galvenais uzsvars uz tramvajiem, bet arī varēja paredzēt, ka var startēt ar projektiem, kas nav tramvaja projekti, bet vides projekti, draudzīgi vidēji, cits sabiedriskais transports. Nu, tad mēs arī gatavojām šādu projektu. Nu, ņemot vērā ekonomiskā efektivitāte, arī piedalījāmies un esam saņēmuši finansējumu. Jūs sakumas stāstījāt par preskonferences sakumas stāstījāt par to, ka ir neapmierinātība ar tiem naudām, kas saņemt no klimata naudām. Tagad arī tāds pārmetums par to, ka Ventspils saņēma šai projekta atbalstu. Gandrīz pusi, jā. Jā, kā jūs domājat, kāpēc nekritizē tos, kas nesaņem naudu no Eiropas, un kritizē tos, kas saņem? Kur tas tā iek? Kāpēc tieši nekritizē tos, kas saņem Eiropas naudu? Nu, lai izsauktu tādu gresirdību, nu, nenovīdību no citiem, pret Ventspili. Tādu. Viss. Un priekšvēlēšanu laikā tas ir tāds, nu, tā kā apmēram tā, ka nu, tie pārie tiek apdalīti par labu Ventspili. Tāda tā ideja.
nu, par cik visas pašvaldības ir pie kaut kādām saistītas ar kaut kādām politiskām partijām, lai tad tiktu izdarīts spiediens politiskām partijām, kāpēc tas tā ir. Ja, nerunājot par to, ka tie projekti jau nav, nevienam netiek uzdāvināts zelta paplātes, tai skaitā Ventspilī, bet gan viņi ir konkursa kārtībā. Ja. Nu, kur mēs vainīgi, ja no 10 rūpnieciskajām ēkām konkursa kārtībā Ventspils ieguva 3. Es būtu laimīgāks, ja mēs būtu dabūjuši 5, varbūt visus 10. Ja, un arī tās būtu aizpildītas, bet nu, 3 arī labi. Tas nav izcili, bet tas noteikti ir labi. Ja. Nu tā. Bet, zināt, nu, tas, ka nu, tie kam nu, vienmēr ir apskauduši, bet labi, ir pa ko apskaus, nu, ko es pateiktu, nu, nu, ko, nu. Bet, vai skaudība, nedomvienība, tā tad slikta īpašība, man liekas, bet, nu, labi. Ja tā var stimulēt izaugsmi, lai tā būtu. Bet jā, mēs ļoti nopietni gatavojamies, mēs aktīvi strādājam, lai, nu, piemēram, šī te tramvaja nauda, tā saucamā Liepāja Daugavpils Rīgai, bija no sākuma visa tikai, kā iepriekšējā plānošu periodu, tikai tramvajiem. Nu, mēs bijām tie, kas iebildā, kāpēc pārējās pilsētas nesaņem videi draudzīgi transporta iegādē atbalstu. Iznāk, ka mūsu videi transporta autobusi jāpērk 100% par komersanta naudu. Savukārt Rīga, Daugavpils, Liepāja un visvairāk nabadzīgā Rīga 70 miljonus saņem Eiropas naudu kā dāvinājumu. Līdz ar to viņiem iznāk potenciāli lētākā biļete. Nu, mūsu argumenti tika saklausīti un varēja pieteikties tādiem projektiem. Nu, mēs arī, protams, pieteicāmies un saņēmām šo te finansējumu. Tas tātad zilais ir bezdarbs Ventspilī. Oranžais ir bezdarbs Latvijā, un augšējais ir bezdarbs Kurzemē. Nu, jūs redzat, ka šobrīd bezdarbs Ventspilī 6,1%, un šī te atšķirība starp Latvijas vidējo Ventspilī turpina pieaugt. Nu, un kad tas ir zemākais bezdarbs, pie tam tā ir ziema. Tā ir ziema, jūs redzat, nu, pēc grafika, tik zem nav. Parasti vasarā ir zemāks apmēram pa 1% punktu. Jā, no 1 līdz 1,5 pat, nu, jo lielāka krīze jau vairāk, un ziemā ir mazāks. Nu, tā kā 6,1%, tas, protams, nu, mana tā vēlme ir 5, es jau vienmēr esmu teicis, mana vēlme ir 5, bet 6,1 tas ir stabīla tendence. Ja, un šobrīd ir šis te bezdarba līmenis zemāks nekā zemākajā punktā pagājušajā gadā, kad bija 6,3. Nu, un vērš uzmanīgu, ka 16. Gadā uz martu bija 7,9. Ja, tad ir ļoti liela starpība. Un nākošo, nu, varam salīdzināt ar pārējām pilsētām. Te ir pārējām lielajām pilsētām, ja, kas ir korekts salīdzinājums. Tātad Latvija ir tā melnā svītra un Kurzemē ir dzeltenā. Nu, kā redzat, Rīga ir tie 5, nu, un pāriem ir, var teikt, tā 6 ar mazām atšķirībām. Jā. Nu, tā. Nu, mūsu kolēģiem Liepā ir 10,9, tā kā tur tā starpība ir palielu, bet, nu, es domāju, ka viņiem arī es uz leju. Nu, tā kā visa tā propaganda, ka Ventspilī augsts bezdarbs un tā tālāk, tā neatbilst absolūti patiesībai, bet ir priekšvēlēšana politiskā antiaģitācija, kas ir pilnīgi iedarīga un ļoti mērina salīdzinot ar politiskajiem kariem Amerikas Savienotās valstīs, ja, kur ir kur visaugstākā līmenī, pēcdienesta līmenī notiek skaidrošanās tā.